Jaunais mūsu tapervāra kolēģi. Esat sveicināts tapervārā. Esat sveicināts distribūcijā Jūrmala. Un visa tapervāra kompānija ļoti gaida ikvienu no jums. Un šajā nākošajā pusgadā ir sarūpējusi ļoti plašu klāstu, lai jums būtu interesanti uzsākt darboties tapervārā. Pirmam kārtam ir izmaiņas jūsu pirmajā starta komplektiņā. Tā mēs saucam to, ko mēs dabonam kā jaunie konsultanti, kad ienākam kompānijā. Un vienmēr kompānija piedāvā pašas populārākās lietas, visu nepieciešamākās lietas ikvienam no mums, kas ir ikdienā ceļā. Un tā ir ekopudele. Eko pudeles, kuras tilpums ir 500 ml, eko pudele ar tātad atveramo korķi, sporta korķi un tātad, nu tādā jāsaka, varbūt tās krāsā, debeszilā krāsā, krāsā, kas ļoti patīk nu, mūsu gan bērniem, gan arī mums pašām meitenēm un arī, protams, zēniem. Otrs izstrādājums ir tātad Eko Plus dzērienu krūze, un tā ir krūze arī, kad mēs esam ceļā, krūze, kura mums noteikti būs līdzi, jāsaka, ikdienā, gan ejot uz pastaigu, gan arī dzen dodoties kādā kafejnīcā, mēs varēsim paņemt šeit līdzi kafiju, varēsim paņemt karstu dzērienu, varēsim uzlikt vāku virsū, aizvērt ciet arī, lai mums šī kafija neatdziest, un varēsim droši turēt rokā, jo šeit lūk mums ir Eko krūzei speciāls turētājs, kurš tātad neļaus mums rokai izbaudīt pārāk lielu karstumu. Tātad šīs te divas lietas. Noteikti mēs jūs gaidām mācībās, un mācībās notiek gan klātienē, sapulču laikā, ārpus sapulču laikā, gan arī dzen sekojiet līdz, tu līdz sāksies tapervāra akadēmija, kura ir gan saistoša tiem visiem, kas jau tapervārā ir ilgāku laiku, gan arī tiem, kuri ir pavisam jauni konsultanti, ieradušies nu pat tapervāra kompānijā. Un pabeidzot trīs mācības, jums ir vēl viena pudelīte. Pudelīte jau kur simbolizēs, ka tuvojas kas? Ziemassvētki, jā, ar rūķīti vai ar sniega vīru. Un viennozīmīga tapervāra svarīga lieta ir bļoda, un bļodiņa ir tā, kas simbolizē visu mūsu darbošanos un pašu svarīgāku tapervārā. Kas tad ir atlikt pārējās mantas? Katru mēnesi ir kādreiz kāds izaicinājums īpašu konsultantiem, un šajā te septembra mēnesī ir izaicinājums īpaši domāt par to, lai visiem jūsu tātad pazīstamiem cilvēkiem būtu līdz noteikti pudele. Un tāpēc tikai pudeles, kur tilpums ir 500 ml un litras, varēsiet tirkot tikai jūs konsultanti, jaunie konsultanti. Tātad tas jums palīdzēs veidot pārdošanu. Pirmais pasūtījums kā minimums 50 eiro. Bet kompānija saka tā, Klau, uztais savā pirmā mēnesī vēl 160 eiro. Un ja tu uztaisīs vēl 160 eiro, tad tu varēsi iegādāties ar 50% atlaide vēl vienu ļoti populāru tapervāru izstrādājumu, un tie ir Vensmart, jeb, kā mēs to saucam, gudrās kārbas, kurās uzglabājot dārziņus, kurās uzglabājot ogas, mēs varam regulēt gaisa pieplūdi ar šo te vārstu, un tā rezultātā mēs varam ilgstoši uzglabāt produktus svaigus. Nākošā mēnesī mēs atkal turpinām darboties. Tad mums ir iespējams ar 50% atlaidi iegādāties mazo šeikerīti un trauku, kurš ir domāts, mēs virtuvē varam ērt rīvēt, varam atdalīt olas baltumu no dzeltenu un varam droši izspiest sulu no apelsīna, no citrona
un mums ir tam speciāli domāts draugs. Bet lieta ir tāda, ka visi šie trauki ir tieši tik lieli, cik ir liels pats šeikers. Un mēs varam droši taisīt arī dažādas kokteļas un lietas tieši šeit, šeikerī iekšā. Tā kā nebūtu, mums nav vajadzīgs obligāti tikai to darīt mazajā vietojas palīga traukā. Bet varam arī to tūlītās veikt iekšpusē. Nu, lūk, un tātad tas jums ir otrā mēneša izaicinājums. Nu, ja jau jūs esat divus mēnešus aktīvi darbojušies, tad trešā mēnesī darboties, tas jau jums būs tīrais niegs. Un trešā mēnesī jūs sagaida iespēju ar 50% atlaidi iegādāties nu pašu populārāko tapervāru izstrādājumu. Un tas ir tātad smalcinātājs, kurš tātad jums palīdzēs sasmalcināt visu nepieciešamo priekš pesto mērķis, palīdzēs sasmalcināt olas, desu, gaļu, pīrāgiem un tātad pie reizes būs arī iespēja ar mazo silikonu lāpstiņu izņemt laukā tātad nepieciešamo produktu un pievienot to kādam citam ēdienam. Šinī reizē mums ir jaunums visa, jāsaka, visu 4 mēnešu laikā. Ja visu 4 mēnešu laikā jums ir pārdošana 1000 eiro, tad jums ir arī dāvana. Dāvana ir lielais Ultra Pro. Bet pa vidam jūs zinat, ka mēdz būt vēl visādas akcijas. Jūs varat piedalīties visās akcijās, kuras tapervārs izsludina no tā brīža, kad jūs uzsākat darboties. Svarīgi tikai lūkot līdzi tātad mēneša izaicinājumos un, jāsaka, tomēram noteikumos. Un visi ir iespējams arī jums. Laipni aicināti tapervārā, tapervāra pārstāvniecībā Jūrmalā.